Re, viss ēters ir te! Šī ir svētku diena, kurā ik viens priecājamies par pirms 104 gadiem iegūto brīvību. Neskatoties uz draudzīgo laiku, rīdzinieki un arī Rīgas viesi valsts dzimšanas dienas pasākumos piedalījās kuplā skaitā. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Pie brīvības pieminekļa šorīt ziedus nolika ne tikai Latvijas un citu valstu amatpersonas, bet arī citi. Daudz novērojams ģimenes ar bērniem. Svinīgos pasākumus, piemēram, militāro parādu un dažādus koncertus šodien piedāvāts vērot arī attālināti. Latvijas Republikas proklamēšanas 104. Gada dienai paredzēto svētku programmu šogad iespējams vērot ne tikai Rīgas centrā, bet arī dažādās citās vietās Rīgā. Tostarp Arkādijas parkā. Sanākušo Pārdaugavā ap pulksteni diviem nebija sevišķi daudz. Pretēja situācija Doma laukumā, kurā arī izvietots ekrāns ar tiešraidi svētku programmai. Rīgas centrā satiktie rīdzinieki uzsver. Viņiem Latvijas Republikas proklamēšanas dienas svētki galvenokārt ir par kopā būšanu. Mums valsts svētki ir ģimenē ļoti nozīmīga svētki. Mēs pirmo daļu pavadām vienmēr pie brīvības pieminekļa noliekot dziedus un nākot uz parādi. Un vēlāk jau svinam mājās ar ģimenes svētku vakariņām, kad ir pieaicināti arī mūsu vecāki. Līdz šim gadam es tā baigi nesvinēju svētkus, bet vakar mēs paskatījāmies filmu Rīgas sargi. Arī meitam parādījām filmu. Un jā, vajag svinēt. Tas taču ir svētki mūsu tautai un mūsu valstī. Skatos ļoti daudz cilvēku, visi smaida, visi novēl priecīgus svētkus. Mēs svinam ar galdu klāt, jo mums sanāk dubultā svētki. Un arī tā dzimšanas diena, tad mēs skatāmies vairāk, šeit parādi atnākam. Mums būs svētku vakariņas kopā ģimenei, kas esam mēs Latvijā, jo mums lielais brālis ir mācās ārzemēs, viņš pieslēgsies attālināti. Bet mēs redz, ka kopā tētis mums vēl nāk, esam ar mūsu tautu šeit. Rīgā vakarā cilvēki pulcējās uz partijas Nacionālā apvienība rīkot labu gājienu, kā arī svētku koncertu pie brīvības pieminekļa. Rīgas centrā sastaptīja iedzīvotāji Latvijai vēl spēku un saticību. Lai Latvija būtu stipra vienmēr. Lai Latvijai būtu tik daudz gadu, cik šodien gaismiņa zilā. Izturība šajā grūtajā brīdī. Vispārreiz būs. Cilvēkiem saglabāt mieru, un justies droši un dzīvot laimīgi un nedomāt par to, kas notiek apkārt, bet varbūt tā kā izdzīvot to mirkli, kas viņiem ir dots. Jā, nu laikam tiešām es arī piekritīšu draugam, kad jānovērtē ir diena, kur tev ir dota, un īstenībā tās brīvdienas, kā arī tās svētku dienas, ka tu vari pavadīt kopā ar saviem mīļākajiem un tuvākajiem cilvēkiem. Jā, ka viņi tomēr ir jānovērtē, jo kur katru dienu kaut kas ir tomēr notikt. Es gribētu novēlēt visiem latviešiem vairāk ticēt sev, ticēt savai pašpārliecībai, sniegt laipnumu pārējiem, un tad jau tas laipnums atgriezīsies, un mēs būsim drošāki, stabilāki, zinošāki un arī lepnāki par mūsu dzimteni. Varbūt jums arī kaut kas? Saticību, mīlestību, ticību nākotnē. Tad arī viss būs labi. Lai atzīmētu 18. novembri, šodien ne tikai Rīgā, bet arī dažādās citās vietās Latvijā notiek svētbrīži, izstādes un koncerti. Krišs Kairis, Māris Jurgensons, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.